Rīgas domes briežu dārza projekts ir neveiksmīgs un pat laban nav skaidrības, ko darīt ar tajā dzīvojošajiem briežiem. Tā dzīst pašvaldības uzņēmums Rīgas meži. Redzot sabiedrības sašutumu par iespējamu dzīvnieku nonāvēšanu, tagad tiekot meklēti citi risinājumi. Un turpina Diāna Ābotiņa no Zemgales reģionālās televīzijas. Sijā Rīgas meži savu briežu dārzu, kas 100 hektāru platībā plešas pie ogres, par pašvaldības naudu izveidoja 2004. Gadā. Tā laika Rīgas domes vadības mērķis it kā esot bijis izveidot augstvērtīga genofonda staltbriežus, lai tos pavairotu un papildinātu mežu fondu. Taču brieži visu šos gadus vairojās savā vaļā, un tuvradniecība neveidoja augstvērtīgu staltbriežu buļļus. Diemžēl tā šī brīža situācija ir skumja, tad šis tevi no, ģenētiskā kvalitāte diemžēl ir zema, un kas nozīmē, ka nu, tas mērķis nav sasniegts. Viņi daudzus gadus nav dabūjuši jaunas asins, izcilus buļus, nav nopietnas selekcijas darbs tur veikts. Tā kā pirmais mērķis netika sasniegts, tad otrs mērķis it kā bijis briežus izmantot skolēnu izglītības vajadzībām. Taču arī šis mērķis netaisnojās. Tiem bērniem vai cilvēkiem, kas piedalās šajās vidus izglītības programmas ietvaros, ja tos briežus faktiski redzēt ir ļoti grūti, viņi gandrīz nemaz viņus neredz, ja viņi parasti ir paslēpušies sevišķi dienas laikā. Nevilšs rodas jautājums par šī briežu dārza dibināšanas patiesajiem mērķiem. Esošā valde tagad strebj iepriekšējo Rīgas mežu vadību rīcību. Tagadējās versijas ir briežu pārvietošana vai pat izšaušana. Pat laban briežu dārzā mīt vairāk kā 40 briežu. Divas publiskās izsoles noslēdzās bez rezultātiem. Arī no citiem briežu dārziem intereses nav, jo dzīvnieku pārvietošana ir dārga un sarežģīta. Mēs nevaram turpināt uzturēt briežu dārzu, kurš ir nu, faktiski bezmērķīgs. Ja? Ieguldot tur katru gadu aptuveni 40 tūkstoši eiro, ja, un kopā savelkot pa visiem šiem gadiem, tur ir jau gandrīz 500 000 eiro. Tā nošaušana ir tiešām nu, pats pēdējais izmis un solis, ja, ja mēs savādāk nekādu nevaram šo situāciju atrisināt. Izlaist savvaļā arī nav risinājums, jo dzīvnieki pieraduši pie cilvēkiem, un šo briežu uzvedība varbūt neprognozējama. Staltbriežu laišana savvaļā Latvijā ir pilnīgi aplams lēmums, jo dzīvnieks salbriežu skaits Latvijā ir ļoti liels un viņi nodara liels postījums lauksaimniecībām. Kurzeme, Zemgale, tur ir iznāk uz lauka 100 staltbriežu, tur vairs nepaliek. Gan staltbriežu, gan mednieku asociācija savos atzinumos šo ganāmpulku pielīdzina faktiski fermai. Līdz ar to vismaz oficiāli netiek apstiprināts runas, ka savulaik šeit iespējams rīkotas medības. Un īstenībā tie dzīvnieki ir jālieto vai no turisma apskatēm, jeb gaļā. Rīgas meži sola pagaidām dzīvniekus nelikvidēt, bet drīzāk pārvest uz citu vietu. Briežu liktenis izšķirsies tuvāko mēnešu laikā. Diāna Ābotiņa, Mikus Andersons, Zemgales reģionālā televīzija.